Konkursā Saimnieks 2024 godina uzņēmējus lauksaimniecības un biedrības Augšdaugavas novadā. Līdzās ierastajām nominācijām šogad piešķirtas arī jaunas – zaļākais uzņēmums un gada tirgotājs. Absolūti laiks mainos, ja katrs gads nav to, ko īpriekšējā godā. Ja pēc īpriekšējo goda mēs skatāmies, ka mums vajag kaut ko palielinot vai samazinot, jā, kurā procesā. Jā. Mošāmatnīgs vai tī pagošu gotu jau, piemēram, kūpīna arī daudz bija dažodu bīdrēju. Tas jau gandrīz kaut kas tā kūpīna, jā, ir šogad jau īpaši porsto vietas. Varbūt mēs pievienojām zaļākais uzņēmums, jo tagad ir patiesībā tā kopējā virzība uz zaļo saimniekošanu. Otro gadu mēs suminām rosīgākās biedrības, tas tāds jauninājums, biedrības arī ir uzņēmumu reģistrā, un tie ir tomēr ļoti aktīvi cilvēki, kas stiprina vietējo kopienu un dara ļoti daudz. Nominācija gada aktīvākā biedrība bija vienīgā, kur balvu saņēma visas četras pieteiktās biedrības. Viena no tām ir Liksten no Līksnes un Vaboles pagasta, kas aizraujas ar grāfa Plātera Zīberga pētniecību Latgalē. Viens no svarīgākajiem realizētajiem projektiem ir grāmatas par grāfa Plātera Zībergu tulkojumu no vecpoļu uz latviešu valodu, ko nākamgad izdos taustāmā formātā. Tas tapis ar pašvaldības atbalstu. Mūsu biedrība vairāk nodarbojas ar tādu kā pētniecību. Mēs esam 15 tādi vēsturnieki, novadpētnieki, kurš profesionāls vēsturnieks, kuram vienkārši aizraušanās novadpētniecība. Mūs interesē tieši grāfa Plātera Zībergi, kuri Latgalē ir atstājuši savas pēdas ar dažādiem kultūrvēsturiskajiem mantojumiem. Lai tā kā popularizētu nevien šo dzimtu, bet dzimtas atstāto kultūrvēsturisko mantojumu tieši Augšdaugavas novadā. Jaunajā nominācijā gada tirgotājs balvu ieguva Kudiņu ģimene. Tā nebaidās no izaicinājumiem un ir izveidojusi lauku veikaliņu Līksnes centrā. Ar to, ko es nodarbojos, man pieder divi veikali Līksnes pagastā. Jā, un pēdējo veikalu es atvēru tikai divi gadi atpakaļ. Tas ir pie Līksnes baznīcas. Un šo trīs dienu laikā tika gan savilkta, gan elektrība, gan ugunsdrošība. Viss salikti, viss nepieciešamais iekārtojums, preces, un pēc trīs dienām jau šis veikals arī atvērās. Domāju, kāpēc gan nē, man patīk izaicinājumi. Nominācija gada lauksaimnieks balvu saņēma zemnieku saimniecība Ainava, kur saimnieko agronomi divās paaudzēs. Tā ir Latvijā pirmā saimniecība, kas ieviesa bezaršanas tehnoloģiju. Mēs nodarbojamies ar bezaršanu, tā kā mēs vispār neapstrādājam augsni. Man liekas, tas arī ir plus tam, ka tagad pasaulē iet uz vairāk kaut ko ekoloģisko. Un mēs arī jau gandrīz 20 gadus neārām, tāpēc mēs varam arī ielikt keksīti tajā, ka mēs mēģinām saglabāt augstus resursus, gan arī mazliet saimniekot ekoloģiskāk. Manuprāt, tieši tādās lietās, tādos pasākumos notiek kaut kādas tādas iepazīšanas, kur tiešām tu arī ieraudzīt kaut kādu citu uzņēmēju, arī parādīt savas lietas, savas niansītes un darboties kopā pēc tam. Ir tiešanā mēs centamies demokratiski pieeit, vis šābām, kad tas bija konkursa nolikums un to toļok, bet šodien, kas visi ir, praktiski tiek arī atzīmēt. Jā, varbūt ar lielokam ozokam balvam, bet cilvēki cenšās, varbūt cits cenšās vairāk dēļ todas mini apkārtējos vidis, jā, es īpaši sevi nareklamēju vēl tam līdzīgi, bet es tur ir un jū pazēst. Jā. Konkursā Saimnieks 2024 10 nominācijās suminēti 15 uzņēmumi. Tie nevien uzlabo novada ekonomisko stāvokli, bet arī popularizē Latgales turismu un uzņēmējdarbību.